Līvānu novadā pulcējas zemessargi no Jēkabpils 56. Kaimiņu bataljona, lai kopā ar Kanādas karavīriem izspēlētu kaujas uzdevumus un trenētu gan savstarpējo sadarbību, gan kaujas iemaņas. Zemesardzes 3. Latgales brigādes 56. Kaimiņu bataljona organizētajās paaugstinātās gatavības rotas mācībās piedalījās aptuveni 100 karavīri un zemesargi, viņu vidū arī NATO paplašinātās klātbūtnes Latvijā kaujas grupas karavīri no Kanādas, kas ikdienā uzturas Ādažu bāzē. Mums ir ļoti laba iespēja veidot savstarpējo šo te sadarbību un mācīties no viņiem, un arī viņi mācās no mums. Viens no uzdevumiem – izspēlēt situāciju, kad jāaizkavē pretinieks meža apvidū. Mūsu dalība šajos uzdevumos bija spēlēt ienaidnieka lomu. Armijas vads, mehanizēta armijas daļa, virzās pa galveno ceļu un tai uzbrūk 56. Bataljona kaimiņi. Galvenā ideja ir izveidot kontaktu, aizkavēt viņu virzību uz galamērķi, novilcināt viņu nonākšanu galā, lai dotu vairāk laika papildu spēkiem sagatavoties ienaidnieka atnākšanai. Bija ar Kanādu ļoti interesanti tas, ka viņiem ir labāka, teiksim, tā tehnika. Viņiem ir ar siltumu var noteikti, naktī viņi var redzēt, kas mums, teiksim, nav tādas privilēģijas. Bet, teiksim, bija ļoti interesanti arī viņus redzēt to, ka viņi ar apjūk arī pie mūsu necilajiem iespējām, ko mēs varam. Teiksim, vakardien vakarā mēs runājāmies, ka viņi bija ļoti pārsteigti par mūsu taktiku. Ka mēs esam ātri uzbrūkam. Viņi pat vienā momentā bija vienā uzbrukumā pat nesapratuši no kurienes, un tad, kad viņi bija sapratuši, tad jau mēs bijām jau aizmukuši, teiksim, tā jau bijām atkāpušies. Gan Latvijas zemesargi, gan kanādieši ir apmierināti ar savstarpējo sadarbību, uzsverot, ka izeju var atrast arī tad, ja tehniskais aprīkojums nav tas labākais. Kanādiešu bruņojums ir modernāks. Viņiem ir vairāk iespēju redzēt mūs no lielākā attāluma, gan dienā, gan naktī. Savukārt tas liek mums sākt meklēt citus pieejas risinājumiem kaujas laukā. Citādāk slēpties, citādāk uzbrukt, citādāk aizstāvēties. Šīs mācības zemesargiem deva iespēju ne tikai attīstīt sadarbību, bet arī uzlabot savas individuālās spējas. Galvenais uzdevums bija trenēt mazo vienību līderus, viņu plānošanas spējas, tāpat arī individuālās kaujas iemaņas. Vienlaikus šis treniņš bija gatavošanās zemesardzes 3. Latgales brigādes lauka taktiskajam vingrinājumam Mazais namejs 2017, kas norisināsies oktobra beigās Dagadas un Alūksnes apkārtnē. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija.